City Beats. Es katru rītu braucu uz darbu ar City Beat, un mani parkings pa brīvu var teikt visa Rīga. Vai tavs auto novecojas tā kā DVD? Šie 20. Gada auto gaida katru rītu. Jā, takši pārāk dārgi, šoferīši aizdomīgi. Bez sabiedris kā tevi pat ar masku atpazīst, kad ārā slikts laiks, rokās pārāk daudz maisa, un tavs auto remontā, nu skaidrs, tev vajag City Beat. Bez maksas tagviela, bez maksas apdrošināšana, tikai papīriņus lūdzu savācamais sevis gan. Apsveicam City Beat Latvijā jau divus gadus. Vai ceļš ir patīkams un bitīt ir vienmēr tev blakus?